Vienu cirtu, otra lūza, vai manu vai. Ar klusumu brīdi, tematiskām dziesmām, plakātiem un improvizētām tiesu debatēm aptuveni 100 vides aizstāvi šodien pie Satversmes tiesas centās atgādināt, meži nav tikai koksnes ieguves un ekonomiskā labuma vairošanas resurss, bet arī nozīmīga ekosistēma, kas uztur bioloģisko daudzveidību, uzkrāj oglekli un nodrošina cilvēku dzīves vides kvalitāti. Mēs cenšamies atgādināt par šo sabiedrības daļu, kurai meži nav tikai koksne, bet tam ir arī daudzas citas vērtības. Sabiedrībai patiesībā neviens nav vaicājis, kā mēs jūtamies mežu sakrā, it kā mums ar mežiem nebūtu nekāda darīšana. 70% apmēram Latvijas iedzīvotāji mīl kaut ko gadu laikā atnest no meža uz mājām, bet jautājums ir tāds, ko mēs dodam par to pretī. Vides aizstāvju vidū arī meža īpašnieki un mežsaimnieki, kas pārliecināti saimniekot iespējams arī ar cieņu pret dabas vērtībām. Kaut ko izzāģēja, kur tie izgrauži skāruši ir, bet tāds vienlaidu platības es necērtu ārā, kaut kur varbūt kādu izlases cirtu uztaisu, bet man nav interese nozāģēt visu kailcirtē. Draudzīgi mežsaimniecība var panākt to pašu un ilgtermiņā to naudiņu lēnām ņemt ārā. Patiesība ir tāda, ka mēs Latvijā, zaļajā Latvijā, esam iepriekšējā vietā Eiropas Savienībā pēc aizsargājumu teritoriju platības procentos. Tai pašā gandrīz pēdējā vietā mēs esam arī ekonomiskā attīstībā. Tātad faktiski, ko mēs redzam, tās valstis, kas sargā daudz vairāk dabas procentuāli, arī ekonomiski spējušas tikt tālāk. Noteikumu grozījumus, kas ļauj cirst tievākus kokus, Ministru kabinets pieņēma 2022. gada jūnijā. Kā pamatojumu tolaik minot nepieciešamību iegūt vairāk šķeldas, lai risinātu enerģētikas krīzi. Vides organizācija iebildumi toreiz tika ignorēti, tādēļ tās vērsās Satversmes tiesā apšaubot šādu grozījumu atbilstību valsts pamatlikuma 115. pantam. Tas nosaka, ka valsts aizsargā ikviena tiesības dzīvot labvēlīgā vidē, rūpējoties par tās saglabāšanu un uzlabošanu. Nolēmums šajā lietā tiks pasludināts 8. aprīlī. Girts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.